No satiksmes drošības viedokļa pēdējo nedēļu laikā uzmanības centrā nokļuvis Medemciems. Medemciem gājēju tunelī atkal būs gaisma. Latvijas ceļu uzturētāji šodien sāk ierīkošanas darbus un tuvākajās dienās tunels kļūs gaišs. Līdz ar to neviens apkaimes iedzīvotājs vairs nevarēs teikt, ka riskē ar dzīvību un skrien pāri četrām joslām tāpēc, ka bail no tumsas tunelī, kas domāts drošai nokļūšanai šosejas otrā pusē. Turpināja Kince. Sagatavošanas darbi sākās šodien, gaismu tunelī sola piektdien. Turpmāk atbildīgs par apgaismojumu būs uzņēmums Latvijas valsts ceļi. Šo apgaismojumu mēs atjaunosim jau šīs nedēļas beigās. Pašlaik mēs izmantosim to pieslēgumu, kas ir pašvaldības dotais ar pašvaldības atļauju, taču tuvākajā laikā mēs to arī pievienosim mūsu pašu elektrības pievienojumam sadarbībā ar sadales tīklu un arī pārņemsim šo apgaismojumu līdz ar to mūsu pārziņā un arī Latvijas valsts ceļi turpmāk uzturēs apgaismojumu šajā tunelī. Turpmāk tunelī vairs nebūs stikla spuldzes, kas vilināja vietējos huligānus, bet īpaši LED apgaismas ķermeņi, ko sadauzīt ir ļoti grūti. Parasti savu naidu pret to vandāļi izrāda nopūšot lampas ar krāsu. Savukārt abos tuneļa galos būs sensori jeb kustības noteicēji. Tik līdz gājējs tuvosies, tunelī iedegsies gaisma. Mūsu pašu iedzīvotāji katru gadu nozog vai sabojā Latvijas valsts ceļu aprīkojumu vairāku 100 000 eiro vērtībā. Lūk arī šim te žogam nozagts viens posms. Un zinātāji teica, ka nododot to metālu lūžņos var saņemt vien dažus centus. Savukārt pašvaldības soli biežākas policijas patruļas. Vietējie iedzīvotāji sūdzējās, ka nereti tieši tumšā tuneļa vidū sievietes paliek bez rokas somiņas, ko izrauj cauri skrienoši pusauģi. Atgādināšu, ka pagājušajā nedēļā pa Jelgavas šosei braucošu auto šeit notriec divus gājējus. Vecmāmiņa ir mazbērnu, kas mir notikuma vietā. Tas gan neaturēja citus iedzīvotājus skriet pāri šosejai, nevis izmantot tuneli. Te taču cilvēku nobrauc. Jā, mēs zinām. Un vienalga ejat pāri. Nu jā. Kāpēc? Tāpēc, ka autobus būs. Tad jūs varat sabraukt? Jūs varat sabraukt? Nu, jēs mēs zinām, jā. Krustojuma projektēšana jau sākusies un no nākamā gada vairs nebūs iespējams skriet pāri Jelgavas šosejai, jo apus ceļam būs ierīkota augsta sēta, kā tas ir Ūmaņu gatvē. Tiesa Ūmaņu gatves pieredze arī liecina, ka neviena sēta nav šķērslis, ja kādam ir kārtīgas dzirklis. Pirmo reizi sagriež, mēs atjaunojam, otro reizi sagriež, mēs atjaunojam, trešo reizi jau tā kā jau bieži vairs tā nedara. Un arī, nu, mēs Ūmaņu gatvē varējām redzēt, ka cilvēki bieži mēdz likt arī tur koka kaut kādas dēļus un taburetes un visu kaut kādus instrumentus pie izmantot, lai tomēr šķērsot to žogu, līdz ar to tie žogi, kad kļūst ar vien augstāki un augstāki, lai tas tomēr nebūtu iespējams, jo tas ir tikai vienīgi to pašu cilvēku dēļ, tā ir drošība. Šis ir nedrošs krustojums arī tādēļ, ka pagaidām te atļauts kreisais pagrieziens, taču pēc pārbūves būs īpaša apgriešanās josla un avāriju skaitam būtu jāsamazinās. Aiki Incāvis Balots, Latvijas televīzija.